Vismaz 20 gadu garumā Latvijas Radio 3 Klasika reizi mēnesī Radio 1. Studijā aicina klausītājus uz koncertiem, kuros skan gan klasika, gan džess, taču gandrīz katrā koncertā izskan arī latviešu komponistu mūzika, kas nereti tieši šeit piedzīvo savu pasaules pirmatskaņojumu. Tā ir jau tik ļoti sena tradīcija, ka klausītāji jau mums zvana, kas būs nākošais koncerts, mēs gribam redzēt, mēs gribam būt klāt un būt arī jums kopā. Mūziķi arī ir lietas kursā par to, kas notiek šeit radio, jo radio ir lieliska vieta ar brīnišķīgu studiju, brīnišķīgu akustiku, ar lieliskām ierakstu iespējām, un tas paliek gan mūsu arhīvā, gan arī viņiem tas ir labs materiāls. Vakar radio pirmā studijā muzicēja pirms gada dibinātais un šobrīd pasaulē vienīgais šāda sastāva kvartets, kurā apvienojušies četri lauvas zīmē dzimuši jaunie mūziķi. Viņi savam kvartetam devuši nosaukumu Mood, kas lībiešu valodā asociējas ar zemi, augsni un pamatu. Katrai šādai apvienībai un draudzībai ir vienkārši savs laiks, lai vienoties uz skatuves, jo īstenībā mēs pa divi, pa trīs, mēs esam tikušies ļoti daudzos formātos arī uz skatuves. Līdz ar to, es domāju, šis ir labs laiks, jā, tiešām, lai uzsāktu šādu ceļojumu. Koncertā izskanējušās Debussy, Stravinska un Damāza mūzikas pārlikumus mūziķi veidojuši paši. Taču īpaši kvartetam tapuši arī jaundarbi, kuru autori ir latviešu komponisti Andris Vecumnieks un Raivis Misjuns. Pirmais, kas man nāk prātā, es jūtos apgaroti. Otrais ir tas, ka mēs noteikti visi esam ļoti, ļoti noguruši, tāpēc, ka mēs tiešām ielikām visu savu enerģiju šajā koncertā. Ārkārtīgi liela laime būtu skatuves ar šiem brīnišķīgajiem cilvēkiem. Tās pirmās sajūtas, noslēdzoties koncertam, ir tādas, ka varētu spēlēt vēl vienu koncertu tiešām ar Modu. Nu, var skaidri redzēt, ka Aleksandrs spēlē klavieres, jo mēs nevarētu šobrīd vēl vienu koncertu nospēlēt. Tas ir ļoti fiziski grūti un šeit bija ļoti skaista pošā atmosfēra. Tāda nekad nebijusi ar kamerām, mikrofoniem un speciāli izlasītu publiku. Es jūtu tomēr ļoti lielu to izaugsmu, to saspēli, kaut gan viņi netik bieži ir kopā, bet es domāju, it sevišķi man prieks arī par Aleksandru arī ļoti, bet no pūtei viņas viss ir fantastisks. Talants un milzīgs darbspējs ir nesušas rezultāts, par ko man ļoti liels prieks, kā viņas pirmiem skolotājiem. Ko savam kvartetam vēlētu paši tā dalībnieki? Lai mēs varam veselu koncertu programmu, varbūt ierakstīt pat albumu tikai no jaundarbiem, kas ir mums radīti. Tā ir mūsu tā galvenā doma, jo nekad tādu četri cilvēki, kas spēlē šos instrumentus, laikam nesatikās pagātnē nekur, un mēs tagad satikāmies, un mēs ļoti gribam, lai mums raksta, jo mums liekas, ka mums skan diezgan normāli kopā. Vēlējumam pievienojas Eva Heinsberga, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.